Re, viss ēters ir te! Valdība par 10 eiro palielinājusi atbalstu vairākām iedzīvotāju grupām elektrības rēķinu apmaksai. Tādējādi plānots kompensēt straujo elektrības cenas kāpumu. Atbalsts būs palielināts no novembra, un to saņems aptuveni 150 tūkstoši mājsaimniecību. Plašāk stāsta Māris Klūga. Tā kā elektrības cena vairuma tirzniecībā šogad augusi vairākas reizes, dārgāk elektrība kļūst arī mājsaimniecībām. Latvenergo aprēķina liecina, ka uzņēmuma apkalpotajām mājsaimniecībām ar vidēju patēriņu elektrības rēķini pieauguši par aptuveni 10 eiro salīdzinot ar gada pirmo pusi. Vairāk, mazliet mazāk, kā kuram individuāli, bet caurmērā tā arī ir tā vidējā izmaiņa. Bet, protams, kad, jāsaprot, ka klientu viņu patēriņi ir ļoti dažādi, un jo lielāks ir šī elektroenerģijas patēriņš, jo, protams, arī šī izmaiņa būs lielāka eiro izteiksmē. Valsts palīdz apmaksāt elektrības rēķinus četrām iedzīvotāju grupām – masturīgajiem un trūcīgajiem, personām ar pirmās grupas invaliditāti, ģimenēm, kurās ir bērni ar invaliditāti un daudzbērnu ģimenēm. Atbalsts ir robežās no 5 līdz 10 eiro, taču šodien valdība lēmusi visām grupām atbalstu par vēl 10 eiro palielināt. Ekonomikas ministrija norāda, ka kopumā aizsargājamo lietotāju kategorijās ietilpst ap 150 tūkstošiem mājsaimniecību. Šajos apstākļos, ka ļoti strauji pieaug elektroenerģijas cenas, ir nepieciešams atbalsts tām cilvēku grupām, kurām ir vislielākās problēmas nomaksāt šos elektrības rēķinus. Skatīsimies arī tālāk no ministrijas, kā attīstās šī tendence ar elektrības cenu kāpumu, un tālāk tad nāksim arī piedāvājumu uz valdību. Latvenergo norāda, pagaidām nekas neliecina, ka elektrība drīzumā kļūs lētāka. Valdība noteikusi, ka paaugstināts atbalsts aizsargātajiem lietotājiem būs no novembra līdz nākamā gada beigām. Šogad atbalsts elektrības rēķinu apmaksāja valsts izmaksās nepilns 3 miljonus eiro, savukārt nākamgad 17,5 miljonus. Māris Klūga, Latvijas televīzija.